Latvijas Olimpiskā vienība tika nodibināta 1994. gadā, reaģējot uz neveiksmīgām ziemas olimpiskajām spēlēm Lillehammerē. Jaunizveidotās vienības mērķis bija sekmēt elites atlētu gatavošanos olimpiskajiem startiem. Pirmajā darbības gadā Olimpiskajā vienībā bija 36 sportisti, tā brīža spožākās ziemas un vasaras sporta veida personības. 30 gadu laikā Olimpiskā vienība uzblīdus līdz vairāk nekā 200 sportistiem, taču uz Olimpiskajām spēlēm Parīzē Latvija dosies ar mazāko delegāciju kopš neatkarības atgūšanas – 29 sportistiem. Finansējums Latvijas Olimpiskās vienības sportistiem un treneriem šogad ir nepilni 4,5 miljonu eiro. Peldēšanas federācijas prezidents Aivars Platonovs uzskata, ka Latvijas Olimpiskajā vienībā ir krietni par daudz sportistu. Turklāt lielākā daļa no tiem saņem visnotaļ nebūtisku atbalstu. Viņa prāt gudrāk būtu lielāko daļu Olimpiskajai vienībai paredzētā finansējuma novirzīt sporta zinātnei un sekmēt federāciju un treneru kompetenci darbā ar bērniem un jauniešiem. Bet Olimpiskajā vienība atstāt tikai labākos, palielinot viņiem atbalstu apmēru. Mēs varam atstāt to vēlmi kaut kādu olimpisko vienību tikai priekš olimpiskajiem sasniegumiem, priekš olimpiskajām medaļām, bet tad tur iekšā jābūt 20 cilvēkiem, nu, maksimums 30. Ja? Nu, nav jēgas tērēt resursus, enerģijas kaut kādiem sportistiem, kas visticamāk pat netiks uz olimpiādi. Ja? Tāpēc drīzāk jau tad, jā, to naudu aizsūtīt, novirzīt talentu attīstības programmā. Arī Latvijas riteņbraukšanas federācijas ģenerālsekretārs Toms Marks uzskata, ka sportistu skaits Olimpiskajā vienībā būtu ievērojami jāsamazina – 50 līdz 70 atlētu robežās. Savukārt jauno sportistu atbalstam būtu ieviešama atsevišķa programma. Marks uzskata, ka dot iespēju visiem sporta veidiem deleģēt savus pārstāvjus Olimpiskajā vienībā ir nepareizi. Tam ir jābūt ekskluzīvam pakalpojumam labākajiem un talantīgākajiem. Nav pieņemama situācija, ka pa vidu izkrīt kaut kādi 30-gadīgi sportisti vai 28-gadīgi sportisti, kuriem nu, kuri nav sevi apliecinājuši elitē un viņi tur vienkārši atrodas. Ja līdz šim federācijām Olimpiskajā vienībā bija atvēlēts kvotas un federācijas pēc saviem ieskatiem varēja tās aizpildīt, tad visticamāk turpmāk sportistiem būs jākvalificējis lovu dalībnieku sapulces apstiprinātiem kritērijiem. Pagaidām gan kritērija apstiprināšana vēl nav notikusi. Piemēram, tajā pašā šosejas riteņbraukšanā, kas ir konkurences ziņā nesalīdzinām lielākas nekā ļoti daudz pats kāds no ziemas sporta veidiem, piemēram, tad tur arī būtu jāpiemēro koeficients par to, ka nu, desmitā vieta pasaules čempionātā šosejas riteņbraukšanā ir jā, nu, nevaram nolikt blakus desmitai vietai konkurences sporta veidā ar 20 dalībniekiem. Lovu dalībnieki ir Latvijas Olimpiskā komiteja, Izglītības un zinātnes ministrija un Latvijas sporta pedagoģijas akadēmija, kas nulikā pievienot Rīgas Stradiņu universitātei. Paredzams, ka jauno kritēriju apstiprināšana varētu arī nebūt visai gluda. Latvijas televīzijai zināms, ka Izglītības un zinātnes ministri izteikusi piedāvājumu atpirkt Latvijas Olimpiskās komitejas kapitāla daļas un kļūt par vairākumu akcionāru, jo Olimpiskā vienība tiek pilnībā finansēta no valsts budžeta. Pati ministrija to netieši apstiprina. Latvijas Olimpiskās vienības dalībnieki jau kādu laiku risina jautājumu par dalībnieku savstarpējo attiecību noregulēšanu. Kā vienu no risinājumiem dalībnieki ir iepriekš jau apsprieduši dalībnieku līgumu noslēgšanu, kā arī cita starpā, arī lovu kapitāla daļu atsavināšanu. Ziniet, es nekomentēšu savstarpējās attiecības ar Izglītības un zinātnes ministriju, tas ir kapitāla daļu turētāja kompetencē. Mēs strādājam par to, lai Olimpiskā vienība attīstītos un mums būtu savs komplekss redzējums kopā, kā es jau teicu iepriekš, ar Stradiņu universitāti, ar bērnu fondu, no pašiem pirmsākumiem līdz pašai augšējai. Lazdiņš nevēlas komentēt Latvijas Olimpiskās vienības efektivitāti, kamēr nav noritējušas olimpiskās spēles. Pēc tām tikšot veikt izvērtēšanu un pieņemt lēmumu. Viens no lēmumiem būs arī sportista atalgojuma noteikšana. Ja līdz 2020. gadam atalgojumu sportistiem un treneriem pēc kritērijiem noteica Olimpiskā vienība, tad pēdējos gados brīvas rokas tika dotas federācijām. Kā rezultātā starpsezonā bobsleja pamatuši 3 no vadošā četrnieka sportistiem, protestējot pret federācijas noteiktu atšķirīgu atalgojumu katram no sportistiem, kas turklāt bijis mazāks nekā treneriem. Lazdiņš nevēlas komentēt notikumus bobslejā un nekomentē arī to, vai nākotnē nevajadzētu atgriezties pie sistēmas,
kad atalgojums sportistiem un treneriem pēc kritērijiem nosaka Latvijas Olimpiskā vienība, nevis katra federācija individuāli pēc saviem ieskatiem.